1980. Gada rudenī līdzīgus uzbrukumus piedzīvoja septiņas sievietes. Viņu vidū arī kāda milicijas leitnante, kas rīta agrumā, ejot uz dzelzceļa staciju Lielupē, piesaistīja noziedznieku uzmanību. Viņš to mēģināja izvarot un sadurt. Milicijas darbiniecai paveicās un viņa aizmuka. Pavasarī noziegumi atsākās ar jaunu spāru, taču izmeklētāji nereti acīmredzamajām slepkavībām rada citus, oriģinālus izskaidrojumus. Tā 1981. Gada 13. Jūlijā vecākļos savā dzīvoklī atrada nogalinātu 16 gadus vecu meiteni Žaneti Mucinieci. Izmeklētāji konstatēja, ka cietusī mirusi dabīgā nāve, neskatoties uz asinsstraipiem istabā, kur atrada līķi. Dīvainie sieviešu nāves gadījumi, kuriem neatrada izskaidrojumu, sabiedrībā viesa aizvien lielākas bailes un paniku. Rajona nodaļās auga neatklāto lietu skaits. Rīgā un tās tuvumā paklīda baumas par uzbrukumiem sievietēm. Tumšajā laikā sievietes baidījās iziet uz ielas. Un bija jau arī pamats. Par dažādiem briesmīgiem gadījumiem stāstīja tautā. Kaimiņš kaimiņam, draugs draugam. Nu, padomu laikā baumas galvenais informācijas izplatīšanas veids. Viss, kad darba, ka iedzēra viss tur prokuratūrā un milicijā. Tā jau viss bija normāla praksa un ļoti saviesīga un draudzīga. Tad visi viens otru padalījās, izstāstīja, kas tur noticis. Jā, dabis, ka milicijas prokuratūras darbinieki, tiesa darbinieki pastāstīja kaut ko citiem. Tālāk, jā, nu, tā tās baumas cirkulēja, skaits, ka nerakstīja. Jā, protams, ka nerakstīja. Jā. Ja arī rakstīta, tā bija zināmas publikācijas, kur dot uzticam autori. Attiecīgā ideoloģiskā gaismā, to viss kaut kādā brīdī, kad izdomāju, ne, bet tā jau nerakstīja. Baumas viens no informācijas tādiem galveniem nesējiem, padomāju, kā jā. Un jo cilvēkam vairāk bija šīs slepenās vai slēptās informācijas, viņš, nu, cik tācīs cēlās, jā, kā ļoti vietīgs cilvēks, jā. Daudz zinošs cilvēks. Jā. Tikmēr vismaz Marutas Zaķes lietā izmeklēšana virzījās uz priekšu. Arestēja arī trešo aizdomās turamo, Vitautu Vaļēviču. Jaunais puisis liecās, stāstīja, ka nekur no savām laukumājām nesot kustējis, palīdzējis kaimiņiem rāžu novakt, nesot nevarojis, neslepkavojis. Taču izmeklētājiem savas metodes. Un līdzīgi kā Aivars Krievs, arī Vitauts pēc četrām dienām salūza un visa atzinās. Arī lieciniece Skaidrīte viņu it kā atpazina. Liecībai sekoja ekspertīzes. Taču šeit neviena pozitīvas slēdziena. Sāka ar matu ekspertīzi. Upura rokā atrada pāris izrautu matu. Slēdziens kategorisks. Tie nav apsūdzēto mati. Arī asinsstraipi uz Marutas kleitas neko nedeva. Pat uz atrastajām koku lapām nav apsūdzēto asiņu. Rūpīgi pētīja notikuma vietā atrastās monētas. Nekā tāda, kas norādītu uz varmākām. Visas ekspertīzes negatīvas. Neviena neliecināja par apsūdzēto jauniešu vainu. Taču izmeklētājiem ir liecinieces liecība un apsūdzēto atzīšanās. Ar to pietiek. Aigars Krievs, Zigurds Dreimanis un Vitauts Vaļēvičs tiesas priekšā stājās 1982. Gada 20. aprīlī. Zāle stāv grūdām pilna. Visa koknesa sabraukusi, noskaņojums draudīgs, naids pret slepkavām milzīgs, cilvēki augsta gandarījuma. Nogalinātās Marutas darba kolektīvs vēstulē tiesai pat lūdz slepkavām piemērot augstāko sodamēru – nāvi. Tur bija visi tie koknesa sabraukuši, tie cilvēki, ne, viņi visi bija noskaņoti, ka viņi jānošauj. Ja? Un tad, kad viņš sāk stāstīt, ka viņš ir sists, tad pirmkārt publika ir neatmierināta, ka viņš tādas muļķības stāsta un viens tam netic. Ja? Tu neviens neņem galvā vispār, ja? Liekas, ko viņi tur muldi, viņi aizstāvās, ja? Nu, ko tad? Nu, tad mēs tās sastopamies tādu nu, parādību, kad vienkārši cilvēks, ko grib redzēt, tiesnesis, ko grib redzēt, to viņš redz, un ko viņš negrib redzēt, to viņš neredz, ja? Un prokurors tāpat rīkojās, ja? Advokāti ir savā ziņā bezspēcīgi, ja? Nu, padomu laikā krimināla lietās advokātu tā loma bija daudzreiz niecīgāka nekā tagad. Nu, tā diemžēl ir, jā, kad ekspertīzes tika ignorēts. Tā diemžēl ir. Nu, dažas jau tur bija uz to pusi. Jā, tām pietika. Tās tur pievilka kaut kā klāt. Vispār jau ignorēja. Skaidrītas liecība izšķīra visu izmeklēšanas gaitu un arī jauniešu likteni.
Taču to, ka svarīgā lieciniece melo, tobrīd zināja vien viņa pati un apsūdzētie jaunieši. Viņa bija vispār republikā labi zināma sportiste. Es nepateikšu kādā sporta veidā. Viņa bija saņēmusi pat valdības apbalvojumu par to, ka viņa to lietu palīdzējusi atklāt. Nu, patiesībā viņa pakļāvās pirmāšanai dot nepatiesas liecības. Uz šiem trim cilvēkiem. Nu, patiesībā vajadzēja par to sodīt, ja par to pienākās arī par brīvības atņemšanu un krimināls sods, bet viņi dabūja apbalvojumu. 1982. Gada aprīļa beigās, gandrīz gadu pēc Ķekavā pastrādātās slepkavības, krimināla meklēšanas pārvalde uzaicināja mākslinieku Arkādiju Jušeckinu. Jušeckins mācēja zīmēt bez modeļa. Viņam vajadzēja izstāstīt noziedznieka pazīmes un meisters radīja portretu. Mākslinieks noklausījās autobusa šoferu Leontija Tokaru liecību un izgatavoja 6 portretus, katru nedaudz citādāku. Kad zīmējumus apskata izmeklētāji, pārsteigums liels. Portrets šķita pazīstams, kaut kur jau redzēts. Kad zīmējumus parādīja Latvijas PSR iekšlietu ministra vietniekam Andrijam Kavalierim, ģenerālis kļuva domīgs, aizgāja uz kabinetu, paņēma savu aģenta Staņislava Rogaļova fotogrāfiju un salīdzināja. Līdzība pārsteidzoša. Nu Rogaļovs kas Rogaļovs. Ministra vietnieks smagi nopūtās un aiznesa fotogrāfiju uz pārvaldi. Dabiski uzzinot, kad Rogaļovs ir tas Slepkava, tad dabiski, ka viņš pārdzīvoja. Un tas bija darbiniekam, nu, kuram katram, ne tikai ministra vietniekam, kur viņš toreiz bija. Tas ir katram darbiniekam, ir, nu, vispirms negods, otrkārt dienestu pārbaudu kaut kādā, teiksim, un arī, nu, šī gadījumā kaut kādā morāla atbildība. Nu, es domāju, ka viņam tas bija milzīgi smags sitiens, pašam ģenerālim bija tas milzīgs smags sitiens, jā, un grāmatā tas arī nedaudz ir parādīts, jā. Es domāju, ka viņam pārdzīvojumi bija veselu gamme, jā, jo nu, ja tā godīgi, un viņš pamatīgi ar to Rogaļovs arī viņu pamatīgi izbūnējis. Katrs var nostādīt sev viņu vietā, jā, tad viens puses esmu ģenerāls un iekšļietu ministru vietnieks un juridisko zinātņu doktors, jā, un visi man uzskata par cienījām gudru cilvēku, un šeit te viens aģents, jā, to aģentu neviens nepārbaudīja, jā, nekādas kontrola pārbaudes nenotika, jā. Neviens aģentam pakaļ nestaigāja, nepārbaudīja, kur viņš staigā un ko viņš dara pa vakariem, jā, un kā viņš izpilda tos uzdevumus. Jo tur jau ir, faktiski, nu tā ir tā vēsturiskā mācība, jā, kad es domāju, ka tādas situācijas jau var atkārtoties ik pa laikam. Skaits, ka liela daļa no tiem aģentiem paši ir noziedzīgās pasaules cilvēki, un citā vēl tas nevar būt, jā. Bet, nu, jāņem vairāk, ka viņam jāsako un jāstaigā pašam pakaļ pa laiku. To neviens nedarīja. Rogaļovam bija pilnīgi uzticība. Rogaļova fotogrāfiju parādīja Verai Volkovai. Sievietei, kas bija redzējusi, kā viņas draudzeni Gaļinu, pludmalē nogalina restorānā nejauši sastaptais vīrietis. Lieciniece vīrieša vaipstus atcerējās labi, un Rogaļovu uzreiz atpazina. Noziedznieku atpazina vēl 2 liecinieki no citām krimināllietām. Šoferis, kurš bija vedis Vārmāku un upuri uz Ķekavu, un kāds sproģis, kurš kopā ar Vārmāku un 2 sievietēm bija lustējies restorānā Rostoka. Viena no sievietēm pēc tam atrada mirušu kāpņu telpā Kārļa Marks ielā. Nu vairs nebija šaubu. Gaļinas slepkava ir Staņislavs Rogaļovs. Varbūt arī Ķekavas un Kārļa Marks ieli uz viņa sirdsapziņas. Ziņas atriecoša. Milicijas slepenais aģents un slepkava. Vai tas maz iespējams? Pienāca 1982. Gada 1. Maijs. Visa Rīga sarkana. Komjaunatnes krastmalā grandioza manifestācija. Daugavmalā vesela portretu galerija. Pirmajā vietā Leonīds Iļičs Brežņevs, PSKP CK ģenerālsekretārs. Tālāk politbiroja locekļi. Arī lozongi vareni. Maijs, miers, darbs. Jau 2. Maijā valsts vīru portretus nomainīja cita bilde. Milicija meklē bīstamu noziedznieku – Staņislavu Rogaļovu. Augums 1,80 m, svars 100 kg. Atlētisks, mati, tumši un viļņoti. Ar viņa ģīmi izlīmēti visi ielas stūri – autobusi, trolejbusi un piepilsētas vilcieni. Visur noziedznieka bildes. Arī televīzijā viņu rāda. Vienīgi avīzes par Rogaļovu klusē. Tur raksta par kārtējiem sociālismu iekarojumiem un darba uzvarām.
Manas funkcijas faktiski bija organizēt viņa aizturēšanu, kad vajadzēja aizturēt. Tad tiesa arī bija teicis, mums paskatījās, ka cilvēks nav normāls cilvēks. Nē, nevarēja pateikt, ka viņš tāds ir. Tie pierādījumi, kas bija lietā, bija pretēji tām liecībām, ko apsūdzēti ir bijis stāstījuši izmeklēšanai. Dažās epizodēs gan pavīdi tas, kad it kā Raguļo cenšas izpirst. Sevišķi priekšpēdējā epizode ir tāda, kur ir Rīgas centrā, kur nosaka viena sieviete. Tur skaidrākams, ka viņi cenšas izpestīt.